Tādēļ pamanīsiet noteikti, mums studijā jau ir bungas, kur uzrakstīt citi zēni, un citi zēni arī ir mūsu šārīt viesi, bet vēl pirms tām mums ir citi muzikāli viesi. Jā, ar dziesmu Neizdzīvoties sapņu pie klausītājiem atgriežas dziedātāja Aleksandra Šimanovska, aicinot uzdrīkstēties realizēt savas kvēlākās ieceras. Par jaunāko dziesmu arī par turpmākajiem mērķiem, protams, ar Aleksandru šorīt runāsim plašāk, un ar viņu kopā arī ģitārists Oskars Bārsuks pie mums ciemos. Labrīt. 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 Prieks redzēt. Kas tad ir tie neizdzīvoties sapņi, kas iespējams ir iekodēti šajā šīs dziesmas vēstījumā? Tad neizdzīvoties sapņi, tā ir dziesma par tādu universālu tēmu, kur katrs var atrast kaut kādu daļiņu sevis, kaut kā pielīdzināt to savai dzīvei. Un rakstot šo dziesmu, man bija tieši tādi pārdzīvojumi par mūziku. Un, protams, katram ir kaut kādi savi neizdzīvoties sapņi, tur ceļojumi vai sports, bet man tā ir mūzika. Un tāpēc es sarakstīju dziesmu par to, ka es tomēr vēlos un gribu, tas ir tas, ko es mīlu darīt, un tā ir mūzika. Bet tajā nemaz tik neizdzīvots, tas sapnis nav. Es teiktu, nu, varbūt tu mazliet dzīvo sapnī. Jā, bet, protams, ir vēl tik daudz ko dot, kad ir vēl tik daudz mērķi un pārdzīvojam priekšā, kad tas vēl ir tāds sapnis tomēr. Cik ilgā laikā šī dziesma tapa, kā tā vispār atnāca, jums es saprotu, Oskars līdzautors? Jā. Jā, mēs Aleksandru kopā rakstam mūziku, un šī bija viena no dziesmām, kura... Viņa pati sarakstījās. Viena no tām dziesmām. Viņa tiešām pati sarakstījās. Jā. Aleksandra atnāca jau ar gatavu melodiju vārdiem. Un, man patika tas, ka viņai bija ko teikt šajā dziesmā. Nu, to var jūs, ka tā nav dziesma, kad jādomā, ko sarakstīt. Bet tas, Tas tiešām pats atnāca. Jā, par tādu skaidru lietu. Jā. Aleksandra, tu jau minēji, vēl ir tik daudz ko darīt. Un ir tik daudz dažādu ieceru un sapņu. Varbūt var mazliet atklāt, kur tu tiecies, par ko tad tu īsti sapņo? Nu, protams, mans tas galvenais mērķis ir arī palikt tajā mūzikā un būt tajā mūzikas tādā ceļojumā. Un, protams, tāds ultimāta sapnis ir tā Eirovīzija, kas, man liekas, katram eiropietim ir nu, sapnis. Un... Mēs ceram tevi sagaidīt pieteikumu. Super, jūs atlasē. Jā, un es turpināšu to visu darīt, ko es mīlu, tāpēc arī tas ir tas sapnis. Jo tas svarīgākais ir izdzīvot to sapnis, vai nepalīdzē neizdzīvot. Jā, tas ir obligāti jāizdara. Ko, tad mazliet sapņaini gaisotni. Esiet piekrituši arī uzburt mums un mūsu skatītājiem. Lūdzu, lai skan. Yes. Paldies. Izdomāts mans eļš jauns, uz kura pārāk bieži zīmes nomainās, tas katru reizi visu jauc. Tur ceļu rotā rozes pelēkās. Tas visu jauc. Mani neizdzīvotie sapņi, manas neizdzīvotās domas atkal sauc. Mani neizdzīvotie sapņi, manas neizdzīvotās domas sauc. Jauni ceļi, kur man jānonāk, es vēlos ar sevi palikt divatā, savu solīju, ka reiz būs savādāk. Tas paliks ar mani. Nav, tas visu jauc. Neizdzīvotās